Sveicināti, labdien, visapkārt Radio EHR. Mēs te vienmēr mēģinām noskaidrot lietas, kuras redzam virsrakstos, un lietas, kuras vajag mazliet vairāk izskaidrot. Šodien divi cilvēki, kuri ļoti sirsnīgi seko līdzi notikumiem Baltkrievijā, tikpat sirsnīgi kā mēs katrs, un mēģinām izprast, kur tur ir mūsu iejaukšanās iekšējās lietās, un kur tur ir gluži vienkārši demokrātija, kura šobrīd šķiet, ka varētu uzplaukt, nu, jo auglīga zeme ir cilvēku nerimtība, cilvēku nopietnība, apņēmība kaut ko tomēr mainīt lietu kārtībā, nekā šķiet prezidents Lukašenko bija pa savam izdomājis. Dainis Ivāns, Latvijas Tautas frontes pirmais šefs, šobrīd Tautas frontes muzeja darbinieks, bet arī žurnālists un cilvēks, kur vārds Daugava, kas mūs vieno, vai ne, Baltkrievi un latvieši vienu upi dala, esi daudz darījis, Daini. Mēs runāsim uz tu vienkārši tāpēc, ka mēs dzīvē runājam uz tu. Veikals Policija ar ārpolitikas institūta pētnieks, bijis arī Saeimas deputāti, daudz strādājis ar ārpolitikas, ar aizsardzības jautājumiem. Un, nu, sāksim ar to, varbūt, es nezinu, vai tā ir romantiskā, liriskā vai patiesībā šobrīd kaut kā savādāk jāizvēlas nosaukt. Tātad, mums ir viena upe un baltu tautas un Baltkrievija, un tā mazākā brāļa sajūta izrauties no lielākā, bet ja tas lielākais ir otrs, Eiropa, man neliekās, ka Eiropa ar atlastām rokām, izņemot tos kaimiņus ziemeļos ar Baltkrieviju, stāv un saka, jā, daram kopā. Man ir tāds sajūta, ka uz Baltkrieviem tā no malas lielākā daļa Eiropas skatās, nu redzēsim, kā jums tur izdosies, palīgā mēs gluži neskrienam. Un tad ir vēl tā baža par to lielo Krievijas lācis kaut kur fonā, kā viņš reaģēs ar ūks vai sitīs ar ķepu. Daini, tev ir kaut kāda emocionāla sajūta, ko mēs varam palīdzēt un kur varbūt nepārspīlēt, ļaut izcīnīt pašiem. Jā, tur jau tas apstākļi un viss notikumi, kas norisinās, ļoti atgādina arī mūsu apmodu, jo arī mūsu Eiropa atklāstām rokām negaidīja. Neviena rietuma valsts valdība negaidīja, trīzāk otrādi bija, attieks bija pilnīgi tāda pati. Un mēs redzam to, ka Baltkrieva tauta pati pamazām pārliecina, ko viņi grib, un viņi paši lēma savu likteni. Un mēs jau arī faktiski to pirmo atmodu, kas Latviju veiksmīgi noved līdz, nu domāju, pašreizējiem rezultātam, kas ir fantastiski salīdzināt ar to, ka mēs atradāmies. Mēs izgājām kopā ar Baltkrieviem, jo es jau tajā piketā pie Baltkrievis vēstniecības teicu, ka 1986. Gadā diez vai mums kaut kas būtu izdevies, ja mums Daugava aizstāvēt nenāk tā kā Baltkrievi, ļoti drosmīgi. Tā bija Baltkrievi inteliģenti, Baltkrievi rakstnieki, mākslinieki, kuri uzrunāja savus teritorijas toreiz Padomju Republikas sabiedrisko domu, un mēs būtu ļoti ātri apklusināti, jo mums seja klāt ar Artūru Snipu, kurš nesen aizgājis mūžībā. Sākas iet klāt buržāsko nacionālismu, kad es pievienojos Baltkrievi, tā centrāla komitejas un čeks veči bija tad pilnīgi apsēdušies no pārsteiguma, jo viņi vairs nevarēja piesēt Baltkrievi. Mēs sakam, mēs esam internacionāls, tā ir mūsu kopēja upe, tu pareizi teici, Daugava. Un arī tagad, pašreizējos notikumos, es sazinos ar Baltkrieviem un arī telefonā ar pilns ar vēstulītēm no viņiem. Gandrīz katrā no tām viņi piemina Baltijas ceļu kā paraugu. Jo viņiem tas ir tāds zināms etalons, laikam ne tikai Baltkrieviem, bet visai pasaulē. Tas Baltijas ceļš, kur 31. Gadadienu mēs atzīmēsim. Dabīgi, ka no sākuma tas bija tāds pārsteigums, bet notikumi Baltkrievijā vēl vienu lietu atklāja, par ko ir vērts runāt, cik mēs maz zinām par Baltkrieviem. Viņi tieši to rakstīja, jūs taču par mums neko nezināt. Jo mums jau daudziem cilvēkiem, mēs ap citu ir arī no mūsu cilvēkiem vēstules, ko tad jūs tur opozīciju aizstājat, viņi ir norakstīta nācija. Par ko vēl labi, lai ar Vitebs gubernu bija vienā, var teikt, tas. Nu, tā faktiski bija daļa no Latvijas, no tādā asins rites. Nu, kaut kādā, nu kā, nu mēs jau arī dzīvojām Vitebskā, jau ir gal galā arī Raiņa mātes kaps, un tā bija saistīta ar mums, un faktiski jau tad ir jāatceras arī tas, ka galu galā drukas aizliegums, kas, nu, būtībā bremzēja Latgales attīstību, ko Cariskā impērija ieviesa. Drukas aizliegums Baltkrievijai eksistē līdz pat šai dienai. Baltkrieviem taču senā rakstība ir latiņu burtiem. Viņiem aizliedz to Krievijas impēriju, pēc tam padomju savienību. Jā, un man ir Baltkrievu draugu, kur demonstratīvi raksta latiņu burtiem, jo tā ir kaut kāda sena kultūra. Labi, par to nacionālo romantismu, kas arī varbūt dzimst, un šo to no tā ir faktiski, ja tā drīk teikt, dzemdējis arī Lukašenko, tādā ziņā mums jāatzīst, ka arī viņš mēģina nodalīt krievisko no baltkrieviskā. Veiko, man tev ir tāds jautājums. Jā. Tu biji tajā revolūcijā, kas izgāzās Turcijā, proti bija apvērs un mēģinājums. Man nemaldos, tu biji Turcijā tajās dienās. Ar ko var salīdzināt? Tātad eksistējušais prezidents, un tad ir kāds toreiz, tie bija turku armīnieki, viņiem tur tā ierasts parasti armīnieki, ja? Bet
tur bija līderi, kaut kādi iecerētie, zināmie, nezināmie. Vai šo var Baltkrievijā salīdzināt kā revolūcija, proti ir tautas spēks ielās, ir ļoti liels pūlis, bet to līderu, kas stātos pretī kā kaut kas kā alternatīvs esošajam prezidentam, es nevaru nosaukt vārdā. Vienu mēs zinām dāmu, viņa ir tikai noskas kundze, bet viņa vienbrīd tā kā atteicās no tās lomas un tagad atkal piesakās. Tā īsti nav skaidrs, cik viņa nopietna. Šeit ir divi jautājumi. Pirmkārt, Turcijas notikums un Baltkrievija īsti nevar salīdzināt, jo te ir viens gan vēsturiskā, gan kultūra atšķirība, un arī, ja mēs skatāmies uz valsts apvērsumu šajā te 2015. Gadā, tad tomēr šajā gadījumā Turcijā pastāvēja nomināli demokrātiska iekārta ar politisku pārstāvniecību, vismaz četrām partijām pārstāvētām medžlisā, jeb Turcijas parlamentā, un vienkārši arī neaizmirsīsim, ka Turcija ir viena no NATO dalībvalstīm. Mm. Tā kā šajā gadījumā ar to arī šis te salīdzinājums beidzās. Bet ir otra lieta. Bet tu uzskaitīji nejauši pat visas problēmas, kāpēc savukārt Baltkrieviem tā neiet ar šo sajūtu pasaulē, ka pie viņiem pat pirms vēlēšanām neatbrauca novērotāji, lai varētu kaut vai apliecināt, ka vēlēšanas ir nozaktas. Tagad sanāk, ka mēs pat nevaram īsti pierādīt to, ko mēs apgalvojam. To, ko es arī savā īsajā domrakstā pēc protesta pie Baltkrievijas vēstniecības uzrakstīju, kad, ja mēs skatāmies no 94. Gada caur 96. Gadu un konstitūcijas izmaiņām, cauri visām vēlēšanām, šīs vēlēšanas vienmēr no starptautisko novērētāju puses ir atzītas kā nenotikušas. Nu jau 4. Gadsimt. Jau, burtiski tātad 4. Gadsimt šīs vēlēšanas nav atzītas. Pēdējās vēlēšanās, nu jau bijušais diktators Lukašenko savus vēlēšanas novērot, pat novērētājs neuzaicināja. Tā kā šajā gadījumā mums vispār nav nekāda kritērija, ar ko salīdzināt. Un tā nav mūsu mazliet vaina, ka mēs nedevāmies, lai varētu kaut vai opozīcija atsaukties uz starptautiskiem novērotājiem, nevis uz savu sajūtu, jo pagaidām nu tā likumiski pateikt, ja, mums ir oficiāli rezultāti, kas liekas, ka ir zakti, ka 80% ir atdevuši par Lukašenko, viņš tur stāv un jūtas, ka stāvēs vēl 5 gadus. Nu, kā tu varēji doties? Es saprotu, ka atklātās Krievijas novērātojas tu paņēma un iesvieda cietumā un savālēja rungā. Tieši tā. Bet atbildot uz tavu jautājumu, protams, kad šajā gadījumā bija visnotaļ grūti to izdarīt, un to ir atzīmējuši arī Andrejs Sannikovs, Mariničs un citi, kas ir bijuši prezidenta kandidāti un diplomāti, kur arī ir pavadījuši no savu laiku cietumā un šobrīd dzīvo trimdā, kad viņi vienmēr ir atgādinājuši, ka šī rietumu samierinieciskā politika ar Lukašenko kriminālo režīmu ir tas iemesls, kāpēc tā situācija Baltkrievijā tāda, kāda viņa ir, bet neaizmirsīsim, un tas ir, man ir diemžēl ļoti skumi dzirdēt to no daudziem Latvijas politiķiem, kuri saka, ka, nu redziet, Baltkrievijā tur īsti nekā opozīcijā nav, bet pēdējos 26 gadus Lukašenko režīms ir mērtiecīgi iznīcinājis jebkādus opozīcijas iedīgļus. Nu, kā lai viņi rastos? Labi, bet Daini, tu jau minēji, ka tā līdzība starp rietumu, nu, sakrustotām rokām, nevis palīgā mešanos, ir biedējoša, var teikt, no 80. Gadu beigām 90. Gadu sākuma. Mēs tagad arī esam rietumi priekš Baltkrieviem. Nu, ko mums darīt? Un vienlaikus nesadegt, nepārspīlēt, jo vēl pirms, teiksim, 15-20 gadiem mēs mazliet tā kā iesmējām, vai tiešām sasaldētā veidā no Amerikas frīzera var izņemt demokrātiju un aizvest tos tūkstnes Irākā un izkausēt. Un te arī, kurā brīdī tā būs mūsu, var teikt, lāču pakalpojums, nu, pa daudz, pašu izcīnīta brīvība ir īsta, nevis atvesta no kaimiņiem. Nu jā, man tālrunī, kuras tagad nevar atvērt, jo tas ir izslēgts, ir arī vēstule no Baltkrievijas Nacionālās bibliotekas ģenerāldirektora vietnieka zinātniskajā darbā, kurus viņam lūdzu arī to paskaidrot, kas, nu, kas viņiem notiek un kāds viņa viedoklis ir. Viņi ar ļoti lielu rūgtumu raugās tieši uz to, ka bet ir īpaši uz Latviju no Baltijas valstīm, kur nesteidz labi pazīdam un zinādam, kas notiek Baltkrievijā, plus politiķi tā ir ilgi spēlējušies ar Lukašenko, gan skaistās krekliņa apmaiņas, gan hokeja spēles, gan protams, Astravets atomelektrostacija, kur Lietuva ar Igauniju ir noslēgus vienošanos no diktatora nepirkt šo Nord Stream ierocis, jo būtībā tas ir gan Putina, gan Lukašenko ierocis pret Eiropu. Bet Latvija, mūsu ekonomikas ministrs, kura ģīnis uz visiem stabiem tagad Rīgā ir, viņš ļoti ciniski paziņoja,
ja, ka mums ir gal galā nošpļauties uz lietuviešiem. Ja, mēs, būs lētāk pirksim. Jā, jā, ka mēs lētāk pirksim. Un redzēt, te ir Baltkrievas sarīktojums tajā, ka mūsu Latvijas, šis oficiālā politika visā visumā ir ļoti īsredzīgi raudzījusies, jo visi diktatora režīmi ir īsredzīgi. Līguma slēgšanas, darījumi, izdevīgā darījuma ar diktatoriem arī ir ļoti īslaicīgi. Tas viss vienā brīdī var pajukt, un mēs tagad redzam, cik šī diktatora vara ir trausla, ka viņa vienā mirklī sabrukusi. Mēs domājam tikai vienīgi ar savām būtībā trīs ostām, vai varbūt trīs adatām. Nu, lielākoties, jā, tas, diemžēl, tā arī ir bijis. Un vēl varbūt, ka mēs tā visu laiku esam raudzījuši to oficiālo varu uz diktatoru, jo liekas, ka viņam viss piedara, ar viņu visu var nokārtot. Mums atmodas laikā, tagad ir ļoti vērts atcerēties visu to atmodas laiku, ka mēs uzņēmām kontaktus, piemēram, taisa savienoties, mums vajadzēja solidaritāti ar citām tautām, ieskaitot Baltkrievus, ieskaitot Krievus, bet mēs nesazinājāmies ne ar komunistiskiem režīmiem, kas valdījušās padomju republikās. Mēs tiešā veidā centāmies atbalstīt viens otru šīs opozīcijas demokrātiskās, un tas bija pareizi. Es atceros arī, ka Armēņi un Azerbaidžāns, ar kuriem mēs uzstājāmies kā vidutāji, Karabahas konfliktā, viņi nerunāja ne ar vienu, ne ar rietumiem, ne ar Maskavu. Un rietumu žurnālisti prasa, kāpēc jūs braucat pie viņiem, nu, pie tautas frontēm, kuras it kā nekas nav. Viņi saka, ka viņi ir nākotne. Jo tāpēc mēs ar viņiem runājam. Tāpēc tagad mēs no savas bezdarbības vai varbūt mīkstākas pozīcijas nekā vajadzētu viedokļi, varam pazaudēt savu vēsturisko iespēju, nu, es nezinu, būt izšķirošai lomai, svarīgam dzinējspēkam, foršam atbalstam, saviem kaimiņiem, kuri taču agrāk vai vēlāk tiks pie tās nemēr. Jā, jā, jo nu, to tam vajadzēja apzināties, kas ir tā nākotne, un tā ir tā nākotne. Un Baltkrieviem svarīgi, es arī tā biju jautājušiem Nacionālās bibliotekas ģenerāldirektora vietniekam, viņš teica, mums jau nekā dievjaukšanās nav vajadzīga, mums nav vajadzīga arī materiālā palīdzība, viņš mums ir svarīgi apzināties, ka jūs mums atbalstat, morāli atbalstat. Viņi ļoti augstās domās ir par mums jau. Tāpēc... Šodien, Saima, pieņem lēmumu, Baltkrievi ir vajadzīgas jaunas vēlēšanas. Jā. Tas ir tā valoda, jo mēs nevaram viņus noorganizēt, samaksāt. Labākie gadījumā varam novērot, vai viņas ir brīvas tās jaunās, bet faktiski tālāk iet būtu jau reāls spiediens. Tā ir valsts, tas... viņa pastāv. Es domāju, ka tas ir pareizi, ka sājiem pieņēma šo lēmumu. Varbūt, ka tur varēja būt arī drusku savādāk, niansētāk politika, jo vispirms ir jāmainās varai. Vispirms ir jāaiziet Lukašenko. Tātad tikai tad var rīkot. Bez Lukašenko. Jā. Bet šeit ir viens arguments. Manuprāt, ļoti svarīgi to ir atcerēties. Mēs nemetīgi dzirdam par to, ka, un to mēģina arī gan Maskavs, šobrīd arī Kremlis to dara, un arī Lukašenko kanāli to dara, vaino visādas rietumu valsts, tā skaitā arī mēs esam jau pieminēti, un Čehija, un Polija, un ASV, un kas tur vēl nē, iejaucās viņu iekšējās lietās. Lūdzu, paskaidrojiet man, kā var kāda ārēja iejaukšanās pusmiljonu Baltkrievu nācijas izvest ielās laukumos. Nu, tas ir tikai Minskā vien. Tikai Minskā visā Baltkrievijā. Ja? Tieši tā. Un otrs arguments, un to ļoti bieži aizmirst, un atkal izmanto pilnīgi visu diktatoriskie režīmi no Pekinas līdz Kongo džungļiem. Tātad tas ir jautājums par demokrātisko miera teoriju, proti demokrātijas pēdējo 200 gadu laikā nevienai demokrātijai nav uzbrukušas. Ok, tātad mēs šajā... varam uzbrukt tikai ar ideju eksportu. Proti, nekad vēlētāji neatbalstīs citu demokrātiju iekarošanu. Tas ir pats pamata arguments. Un šajā gadījumā diktatori izmanto to kā argumentu, kad redziet, jūs iejaucaties, jūs gribat kaut ko mainīt. Bet tagad šī mūsu nostāja ieliec viens kaut ko darīt un palīdzēt, otrs neko nedarīt sakrustotām rokām, bet... Tā sajūta, ka rietumi tev nepietiekam vai no atbalsta vai raksta priekšā, it kā grūžot Baltkrievus Kremļa apkampienos, šitā arī ir propaganda? Šajā gadījumā tā ir daļa no Kremļa un Minskas propagandas, protams, bet šeit atcerēsimies, stabilitāti ar diktatoru Lukašenko neiegūs. Tas ir podiņš, kas sprāks. Mēs to redzam. Viņš ir pārvārījies, katliņš ir tukšs. Izvārījies ūdens, mums labi, ir jau, mums ir jāatbalsta Baltkrievijas tautas vēlme aizstāvēt savas konstitucionālās tiesības. Izlasam Baltkrievijas konstitūcijas pirms šīti mītiņu, un tagad atkal es izlasīju Baltkrievijas konstitūciju. Viņiem līdzīgi, ka mūsu satversmē ir 8. sadaļa par cilvēku tiesībām, viņas visas tiesības tur ir.
Jā. Tikai netiek realizēts. Tikai netiek pielietots, tā kā nu, šajā gadījumā. Es domāju, arī jārada tā, vēkā drusku pieminēt šo tēmu, ja jārada arī tā sajūta, ka mēs viņus gaidām, ka mēs esam Eiropa, un ka mēs viņus gaidām Eiropā. Jo, uz Eiropas padomi? Nē, es domāju ne tiešā, es domāju, tā nav tā tieša uzaicināšana uz Eiropas padomi, bet nu, šodien pat mēs skatījāmies kadrus, ka pie tās koncentrācijas nomets, ja izolatoru, kur tie sistie cilvēki joprojām ieslodzīt, paceļ arī Eiropas Savienības karogu. Tas nozīmē, ka šī Baltkrieva opozīcija, kas tagad ir viļņojas un pacels, ka viņi virzās uz Eiropu, un to man arī Baltkrieva draugi rakstīšu. Mēs gribam iet uz Eiropu, mēs negribam uz Krieviju. Bet mums jau ir arī Latvijā tādi propagandisti un ņaudētāji, ka man arī viena vēstulīte ir atnākusi, lai es neaizstāvu opozīciju, ka lūk, jā, Lukašenko distancējas no Krievijas, kas ir pilnīgs muļķības. Ja? Lukašenko jau ir kā cimts ar roku Putinam, un galu galā Putins jau ir vienkārši neveiklis Lukašenko skolnieks, jo Krievijā taču termins Krievijas Lukašenkovizācija, tad, kad Putins nāca pie varas. Ja tā var rupji pateikt Dānijai, nu kam vēl, varbūt Zviedrijai, viņiem gribējās, lai buferzona ir nevis Baltijas jūra, kas ir tieši viņa robeža ar Padomju Savienību, bet mēs Baltijas valsts, tātad Latgale, ir, nu mēs esam buferzona. Nu, vai mēs varam arī tik merkantīli teikt, mūsu nacionālās intereses ir, lai buferzona pavirzītos uz Baltkrievijas Krievijas robežu. Nu, ka mums ir jāver durvis Eiropā, mums vēra Dāņi un Zviedri, un mēs tagad veram Eiropas durvis. Tas ir arī nevis ideiski, bet vienkārši nu, tā rupji, no drošības viedokļa. Pilnīgi, atbilde, protams. Pilnīgi, protams. Protams. Un kā vēl? Un kā vēl? Tas ir mūsu nacionālās intereses. Tāpat kā Ukraina. Jā, tikai romāniskā daļa. Jā, Ukraiņa asenis lēja un lēja par mums. Jā. Jo, protams, ka Krievija būtu gājusi tālāk. Jā. Ukraina viņus apturēja, un tas pats ir Baltkrievija. Tādā ziņā mums jābūt pateicīgiem jau jā. Vēl notīt pat avansā, vēl pirms paldies Dievam Baltkrievijā. Protams, jā. Un lielas asinis būtu lēmtas. Bet vai šādi runājot, nevis tajā romantizētajā mūsu vēstures līdzības saskatot un ko, nebūtu arī vieglāk šo skeptisko Franciju un skeptisko Spāniju un tā tādu pārliecināt. Vienkārši, nu tā, uz papīru uzlikt un puiši, jā, apturēja rekuru Ukrainu, Ukraiņi tagad... Jā, šajā gadījumā mums ir, diemžēl, nav veicies ar Covid laiku, kas ir prasījis lielas finanšu līdzekļus, un mēs vēl nezinām, kā tas viss Covid laiks beigsies. Un otra lieta, un to Dainis ļoti labi var pastāstīt, kā tas notika 80. Gadu beigās, viņi vispirmām kārtām grib pārliecināties, ka šī Baltkrievijas opozīcija tiešām ir spējīga valstiski ņemt varu rokā un šo valsti pārvaldīt. Tur Dainis to var pastāstīt ļoti labi, kā tas notika, divvaldība vai ne. Tā kā šajā gadījumā te ir jautājums, vai viņi būs spējīgi to vezumu nest? Paši opozīcijas līderi, kuri ir it kā 25 gadus skaldīti un valdīti. Tātad, jā, protams, šobrīd būs līdzīgi, kā mums bija 88. Gadā atgriežās 11. Novembrī sarkanbalt sarkanais ar Evaldu Valteru un Albertu Bēlu svētā gara tornī. Tā viņiem Groģņa pirmais bija baltsarkanbaltais, vai ne, un šobrīd pāri visai Baltkrievijai būs jūsma un emocijas par simbolu atgriešanos, bet tad nāks smagais jautājums par valsts pilnīgu restruktūrizāciju, jo viņi dzīvo tādā padomi kokonā joprojām. Un tur būs smags darbs. Nu, Dari, un tu to atceries, es drīzāk, tu pats biji augstākās padomes, toreiz jaunievēlētās, nu, vice speakers, ja? Bet tā bija tā simboliskā pārmantojamība, ka Tautas fronte kā spēks kļūst arī par leģitīmas varas sistēmu, par balsojumiem un ko. Un tajā brīdī, nu, es nezinu, tev bija baigi daudz pieredzes, tu baigi jūties tāds tikpat labi izglītots, kā, es nezinu, varbūt bijušie centrāla komitejas kolēģi, kuri, nu, bija vismaz aparačika līmenī iemācījušies pārvaldīt lietas. Kā tur sanāk? Vai tas nav tas ļoti kritisks mirklis? Jā, nu, tas tā ir, ka arī mums jau bija tā galvenais spiediens uz mums, ka mēs neviens neko neprotam, nezinām, mums nav pieredzes un tam līdzīgi. Izrādījās, ka tomēr bija, un otram kārtām, ka Tautas fronte jau rūpīgi gatavojās varas pārņemšanai. Mums bija vesels programmas tieši kā pārņemt varu. Varbūt vajadzēja kaut ko savādāk, bet nu, tajos apstākļos, kas bija, es domāju, tas bija veiksmīgi mums izdevās. Rezultāts bija un beigās, jau izrādījās, ka tieši tiem, kas ilgus gadus turēja šo varu, tieši tie izrādīja absolūtu nemākulību. Nu, arī Lukašenko diktatūras režīms. Es domāju, ka tur tie puiši un tie, kas tos mazos pulciņus organizē Baltkrievijā, viņi ir galvasties pārāki gan intelektā, gan arī domāšanā, gan vadītspējā par Lukašenko, jo nu, viņam Krievijā saka, Baltkrievijā, ka viņam jau aizbraucis ir jumtiņš, jā, no un man liekas, ka šim cilvēkam ir jāmeklē biļets uz Ķīnu, nevis jāspriedelē par savu valsts kaut kā tālu. Ja? Es vienkārši paredzu šādu scenāriju, bet es domāju, ka mums kā eiropiešiem, un arī tas būtu ļoti liels atbalsts Baltkrieviem, tomēr ir jābūt kaut kādai pārliecībai, ka šādiem cilvēkiem, ka
Lukašenko un citiem diktatoriem ar visiem sev varmākam, ka viņiem ir jāstājas vai nu savas tautas tribunāla vai arī Eiropas starptautiskā tribunāla priekšā. Jā, tad vai nu uz Hāgu, vai nu tad tiešām jā. Tik tālu prom, ka nekad vairs atpakaļ ceļa nav. Un iesaldēt līdzekļus bankā. Protams, arī tas, tas ir, jā. Tas Eiropas tas ideja. Un Veiko varbūt izstāst mazliet, kad mēs runājam par sankcijām, mēs ļoti bieži sakam, nu jā, bet vai mēs tiešām uzvaram, piemēram, Krievijas režīmu, vai tiešām 20 cik tur gadus režīms Irānā baigi ir izkvēpējis gaisā, jo pret viņiem arī ir ilgus gadus bijis, teiksim, sankciju valoda no rietumu sabiedrības. Mm. Vai sankcijas šobrīd ir pareizais veids? Sanāk, ka Lukašenko jau personīgi necietīs. Cietīs? Ne, atbilde ir, protams, kad cietīs. Un šajā gadījumā, protams, ir sankcijas ir dažādas. Viens ir klasiskās sankcijas, ko mēs piedzīvojam augstākā periodā, kur vienkārši vesels tātad tautsaimniecības sektori bija slēgti, vai tas būtu naftas iegūs vai gāzes iegūs, vai nu tur jebkurs cits tautsaimniecības sektors. Bet šajā gadījumā, ja mēs runājam par moderno sankciju režīmu, sankciju režīms skar konkrētu personu X, Y, Z. Nu, bet viņa ir virziens uz rietumiem un nav iespējams, bet austrumos viņš darīs, ko gribēs. Jā, bet ja viņam šajos te rietumu bankās būs slēgti konti un viss pārējais, tad viņam būs problēmas. Protams, gadījumā, ja pieņemsim, ka Lukašenko un viņa ģimene ir savu naudu novirzījuši jau Pekinā vai Kataras bankās, tad ir cits gadījums, protams, un tad viņš kļūs neaizskarams. Bet ja ir runa par Eiropu, tad šeit atbilde ir viennozīmīga. Sankcijas strādā. Labi, tagad tā. It kā varētu būt pat saprotam to, varbūt vecāks paudzes cilvēku loģika, varbūt viņi dzīvo laukos un nezinu, televizoru neskatās, ka patiesība ir mazliet savādāk. Proti, nu, tas reālais atbalsts teorētiski nav viņam laikam Minskā, bet ir tomēr kaut kāds atbalsts ir laukos. Nu, tie cilvēki ir pieraduši pie, nu, varbūt kaut kādām kolhozu paliekām, varbūt pie tā, ka piedodiet, bet te pat pāri robežai Baltijā un Lietuvā sabruka te vai visas fabrikas atmodas laikā. Nu, vienkārši tā bija. Un tur Lukašenko mācēja un noturēja. Tātad šī stabilitāte, par ko viņš visu laiku runā, kā vērtība, dažiem cilvēkiem liekas labāk man stabila liesa desa vecā leduskapī, nekā tas sapnis, kas var arī izgaist par brīvību. Kā šito cilvēku galvās viņiem jāpiedzīvo vienkārši tā īstā demokrātija? Un tad viņi viņai notic? Nu, noteikti nē, jo paldies Dievam. Ir mūsu piemērs, un arī man tagad, man Baltkrievijas draugu vēstels, bieži pieminēts tas, ka mums ir svarīgi, ka jūs parādījāt mums, ka labāk ir divus gadus ciest un arī pārdzīvot zināmu haosu un sabrukumu, jo sabrukums jau tagad ir ekonomikā, bet tomēr būt brīviem. Labāk ir iet uz priekšu, nekā atrasties strupceļā visu laiku, ja? Jo viņi jau visu laiku šos gadus atrodas strupceļā, jo faktiski jau ekonomikas jau Baltkrievijā nav. Tagad pēc tām aplēsēm, ko var politologa vairāk seko, es esmu dzirdējis, ka 27% Krievija piemaksā Baltkrievijas budžetam un 10. Gadā gan beidzās tās treknās piemaksas. Jā, gāzes atlaidēs. Jā. Un, tad vēl, un arī tā rūpniecība, nu, protams, ka viņiem ir jābūt gataviem ar tiem strādniekiem, kas iet uz streiku, ka, piemēram, lielās rūpnīcās Belas, Kamas un līdzīgi, ka tur, nu, tā skaitās, ka tur 30% strādnieki ir faktiski saņem bezdarbnieku pabalstu, kas skaistās alga. Jā, tāpēc, ka ir jā, darbā, bet reāli jā, nav kur likt to produkciju. Jā, nu, ņemot vērā arī to, ka algas viņiem ir, mans draugs Staņislavs, Šaškevič teica, ka viņam algas ir 3,5 līdz 4 reizes zemākas nekā Latvijā. Cenas tādas pašas kā Eiropā. Baltkrievija pirmajā vietā visa Eiropas Savienības vīza saņemšanā, jo viņi vienkārši brauc uz Lietuvu, Poliju, nopirkt preces, kurus arī strādāt, bet arī nopirkt preces, kurus šeit ir lētāks nekā viņiem Baltkrievija. Kas izskaidro arī jā. Tādu masveidību, kāpēc cilvēki ir ielās, jo viņi ir reāli redzējuši jā. Alternatīvu, kur piemēram krievi nav redzējuši. Jā, tas ir skaidrs, jo ka viņiem tā rietum pieredze ir. Var iebraukt Lietuvā faktiski 100 km ar Minsku un vai Polijā, vai Polijā. Nu, vai Polijā. Jā. Tas ir tāds īpaši lipīgs piemērs, jā. Bet šis lipīgais piemērs savā ziņā var arī iemidzināt. Proti, ka vai mēs esam droši, tas, ko es mēģinu prasīt, ka visa valsts ir pret Lukašenko, jo viņš uzdrošinās nostāties tā pūļu priekšā. Noklausīties, kā jā. Viņam saka, ej prom, bet viņš tur ir atnācis, viņš tā kā rāda, ka viņš ir drošsirdīgs, ka viņam ir viņa pamats tā kā zem kājām. No, nemetīgs laucīdams pieru, jauts lakapiņa. Ja, nu šajā gadījumā Dainim ir vairāk pieredzes, viņš tam ir cauri gājis, es teiktu tā, kad
Protams, kad ir atbalsts viņam kaut kāds. Nu, reiķini, viņš ir jebkurš diktators savu režīmu tur uz durkļiem un uz naudas. Un šādu cilvēku ir ģimenes un ir klani. Un neba viņš ir vienīgais, kurš to dara. Tā kā šajā gadījumā, vai tas ir 2% vai tie ir 10%, bet tātad no 10 miljonu nācijas, tātad tie ir tādi stabili, mēs varam teikt, līdz pat 500 000 cilvēku. Tā kā viņi ir, jā. Nu, Klau, bet Eiropas budžets jau tā ir sadalīts ar lielu kautiņu par Covid seku novēršanu. Ja tagad uzrodās problēma Baltkrievija, un mums viņi šie divas vai vairāk ekonomiskās pārējais gadi ir tā kā jāfinansē, jāpērk preces, pat ja mums viņas nav kur likt, vai, tātad jāizpērk, ja tā var teikt, ārā viņas no Putina ķetnām. Eiropā baigā, mūsu budžets skaidrs tur nepietiks, tur vajadzēs vismaz Briselē, Berlīnē un Parīzē stiķēt kopā. Jūs redzat tādu politisko vēlmi un gribu šo līderu vietā nomaksāt to rēķinu aiziešanai no Krievijas? Šobrīd tātad šādas vēlmes nav. Tātad līdzīgi kā Berlīnas mūras krita, un tas bija šoks pārējai Eiropai un mūsu Baltijas ceļš un visas Višegrādas valsts un neatkarība bija šoks. Tātad tas ir viens. Otrs ir, ja mēs skatāmies pēdējo 3 gadu laikā, mans labs kolēģis Andris Kubiļus sākumā esot Lietuvas opozicionārs tagad Eiropas parlamentā mēģinājis runāt par jaunu Maršals plānu Ukrainas palīdzību. Tas nekur nekust uz ne no vietas, tā kā ja mēs to nevaram pat Ukrainai, no kur nu vēl Baltkrievija, tā ir man īsa atbilde. Bet tad ko mēs tagad musinām viņus no malas, ja patiesībā mums viņiem ir tikai sliktas ziņas? Ansi, mēs viņus nemusinām. Mēs viņus nemusinām. To dara viņi paši, tas ir, es domāju, šis aplamais, kas cilvēkos iesakņojas, ka Gorbačovs uz mums kliedza nemitīgi, ka Baltijas valstis, toreiz tautas frontes, eksportē revolūciju. Ja? Kaut gan tas jau bija tā kā dzirkstel tajā vispār jogudzgrēkā. Svarīgākais ir tas, ka Baltkrieviem šobrīd, tāpēc arī viņi visi ielās, viņiem vairs nav ko zaudēt. Viņiem vairs nav ko zaudēt. Tikai ķēnes. Tie ir domājoši cilvēki, tomēr, kas ir izgājuši. Ja, klausies, ja rāda pat sižets, kur pat sāģā, kur dzīvo 60 cilvēki, it kā kolhozņi, kur var atbalst, ja viņi iznāk visi vecīši un vecenītes un jaunieši, visi 60 iznāk protestu demonstrācijā pat Lukašenko, tad viņiem ir svarīgi. Viņi tiešām saka, vācies projām, ka mēs kaut kā tiksim galā. Un, viņiem bet aizies viņš tagad, iedomājies to dienu. Jā. Tagad viņš ir iekāpts lidmašīnā un kaut vai lai brauc uz Ķīnu vai Katar. Vai nav vienā. Lai viņš gan jau, ka, tā teikt, beigs kaut kādā veidā to savu dzīvi. Kas iestājas? Iestājas tāds klusums nāk mūsums, jo man tajā bildē uzreiz parādās liels cilvēku daudzums, kurš netiek vadīti. Jā, ir tāda sajūta, bet tomēr raugoties tajos Baltkrievu procesos, visu laiku mēs redzam, kur dabiskā veidā izaugtie masu līderi, vadītāji, jo beigās tagad ir veidojis jau Tihanovskas štābs. Baltkrievis ir ļoti gudra un ļoti apdāvināta inteliģence, un tur jau ir pieteikušies daudz cilvēki uz šo koordinācijas padomas vietu, kuri daudz labāk kā Lukašenko tiks atgalvot. Tas būtu tā kā mūsu satversmes sanāksim pēc 8. Varbūt tā būtu latvieša pagaidu nacionālā padomu, tā varētu būt, kas sanāk kopā. Praktiski jau tas pats vien veidojas, un mēs jau arī to, man piemēram, bija nesen tāds liels atklājums, tas varbūt tā kā novirz no tēmas, bet arī par Baltkrieviju, cik maz bija Baltkrievi zinām, Baltkrievu literatūra. Vai kāds šeit Latvijā mums izrādās nav tulkots, kaut arī 10 tautu valodās tulkota Baltkrievu literatūra. Es tikko pati negribēju pat nākt šeien, jo es ielasījos Aļģirda Bahareviča grāmatā Eiropas suņi. Fantastiska grāmata, tas ir kaut kas tāds starp Markesu un Berto Eko par ceļu uz Eiropu, par grāmatu sākas ar vārdiem Bris, Baltkrievu valoda, jo tu man visu laiku atgādini brīvību, kuras man nav, ja? Un tad tas sižets ir tāds, ka šis varonis, kuru pratina Lukašenko čekisti, tur gan nav teiks, ka tas ir tāds anti-utopija, ka viņš izgudro savu valodu, baļbutu. Kurā sāka runāt ar vien vairāk gudru cilvēku, ja, kur būtībā tas notiek šobrīd. Jā. Tur būtībā šajā romānā ir paredzēt, kur vairākiem gadiem rakstītā šī revolūcija. Un, protams, Nobela prēmijas laureāta Svetlana. Viņa jau ir pieteikusies šajā Tihanovskas padomē. Šābā, ja, viens no gaišākiem Eiropas cilvēkiem. Inteliģences tur ir gana. Paldies Latvijas inteliģencei toreiz, 80. gados. Inteliģence parasti nenonāk pēc tam vadošos amatos. Tur parādās. Tas, es neesmu, protams, nekāda dzeguz no Lukašenko režīma, bet es bišķiņ dzirdēju, ka Lukašenko faniem patīk tas, ka viņš ir it kā nodrošinājis, ka nav oligārhu.
atšķirībā no Krievijas un Ukrainas. Nu, atkal viens no mītiem, ja? Vēl viens no mītiem. Nu, viss Lukašenko klans ir tieši oligarki. Tieši tā, viss Lukašenko klans ir oligarki, punkts. Jā. Var cikot, viņi vienkārši nu, tā kā jauc terminus vai neizprot definīciju cilvēki. Viņi tā jā, tur no, tā faktiski tā ir visa valsts nozagšana lielos mēraugos, kas viņam ir. Un vēl jau ir arī tas diezgan sāpīgi, ka nu, viss šos gadus it kā Eiropa nemanīja. Nu, tur būtībā, es domāju, tur jau vajadzēja sākties sankcijām. Ir taču slavenais, kas jau pierādīts, kas ir viss, kur presē parādījies. Slavenais Lukašenko nāvis eskadrons, kuru vada bēdīgi slavenais pulkvads Pavļčenko, kurš ir nogalinājis gan koalicijas pretinieks, un kurš parādījās arī šajos nemieros, kā viens no komandieris tiem cilvēkiem, kur tiem omaniešiem, kur daudzīja cilvēkus. Un jā, tas tā ir viņa gvarde, tie ir viņa oligārhi, un viņi jau skatās uz to tautu, kā Krievi saka, bidlo, jau uz kaut kādu pūli, par kuru viņi jau ir iemācījuši ar tiem saviem rīkļurāvējiem omaniešiem, ka viņi ir rasistiski augstāki par visiem pārējiem, ja? Ka viņiem viss atļauts, bet pārējiem nav atļauts. Tā jau ir arī, jā. Tā arī ir, jā. Nu, jā. Bet, Klau, es tagad gribu mēģināt ielikt līdzībās. Tu mini par Baltijas ceļu kā par līdzību, un tu, Veiko, savukārt organizē šo veidu, kā mēs varam pateikt, Klau, mums nav vienalga. Un es teikšu tā, uz robežas taisīt Baltijas ceļu gribās tā kā uzreiz pretī. Šobrīd simboliski tā tad mums sestdienas vakarā jau jādodās tajā virzienā, ja kas var paspēt arī svētdien, tātad tā ir tā Baltijas ceļa mums svarīgā piemiņas diena, bet šoreiz viņam pat nav tāda loma Rīgā vai savienojoties atkal, cik var starp Tallinu un Viļņu cauri Rīgai, bet... Ko tu gribētu savienot Daugavpilī ar... Paldies, ka tu minēji. Tātad mēs savienojam šobrīd Meikšānus, jeb draudzības Kurgānu, kuru padomu laikā pazina ar citu ideoloģisko vēstījumu. Bet tā kā ideoloģiskais vēstījums ir draudzības Kurgāns, un tomēr šeit ir brīvība Baltkrievijai, mēs nesam draudzības un solidaritātes vēsti, ņemot vērā tos, ko šobrīd Lukašenko diktatūra dara. Taču šis gājiens ies līdz Piedrojai, proti līdz Liktaņu upai Daugavai, kur otrā pusē ir Baltkrievu pilsēta Drūja, un šajā gadījumā skatīsimies, kā šie jaunieši, Latgales jaunieši spēj šo lietu noorganizēt. Tā kā es esmu tikai viens no līdz organizatoriem, es palīdzu, bet galvenie organizētāji paši Latgales jaunieši, kur arī gribi, lai Latgales vārdu sadzird, jo neaizmirsīsim, Latvija ir viena no trijām Eiropas Savienības dalībvalstīm, kuriem ir robeža 79 km ar Baltkrieviju. Tā kā mums ir svarīgi uzrunāt arī pašus Latgales iedzīvotājus, arī mums ir 69 000 Baltkrievu izcelsmes Latvijas pilsoņi. Tā kā šajā gadījumā mums ir ļoti daudz, kas darāms, lai, piemēram, tas arī daudziem varbūt paskrējis garām ir, ja Rīgā vairākums Baltkrievijas vēlēšanā Baltkrievijas pilsoņi nobalsoja par opozīcijas kandidātu, tad Daugavpils Krāslavas konsulātos bija pilnīgi pretējs rezultāts. Tā kā šajā gadījumā es gan teiktu, ka tas ir skaidri redzams, ka tā viltojuma, kas notika Baltkrievijā, notika arī šajos te konsulātos. Nu, varbūt arī nē, varbūt vienkārši cilvēki pie robežās skatās tikai un vienīgi Baķikas televīziju un tā vien domā gadījumā. Arī tas, bet mums nav pilnīgs atbildes. Bet tāpēc šis te gājiens no Meikšāniem līdz Piedrojai, tātad būs vēstījums, kad mēs esam vienoti Baltkrievijas tautas cīņā par savām konstitucionālajām tiesībām. Tātad sākās 17:00 Meikšānos pie Austraskoka Latvijas galējā austrumu punktā. Pagaid tā, saka vēlreiz, tātad 22. vakarā 7:00. 22. vakarā 7:00. Nakts gājiens. Tas būs nakts gājiens līdz pat 12:00. Piedrojā, kur būs tas pasākums. Jāņem līdz pasi, jo tā ir pierobeža zona. Jā, protams, un arī jāreģistrējās, jo savādāk mēs nevaram iesniegt visus līdzdalībniekus, kas vēlās piedalīties robežsardzē, lai saņemtu atļaujas. Kur jāiet reģistrēties, kādu mājaslapu? Nē, vienkārši pie Pilsoniskās alianses un pie jauniešu organizācijas protests, viņiem ir savs mājaslaps un arī Facebookā var visu izlasīt un attiecīgi reģistrēties, un tad kopēji tiks reģistrēt, lai cilvēki varētu pierobežas nu, zonā būt. Daini, tik simboliski. Tas ir tas, ko tu gribēji tagad dzirdēt 30 gadus vēlāk pēc tam, kad Baltijas ceļu pa parasto telefonu jūs saslēdzās 600 km, kas ir, nu, kā minimums Ginies rekords, ja ne sākums Latvijas neatkarībai. Jā, tas ļoti labi, ka tas turpinās, jo man jau arī tā liekas, ka faktiski tas Baltijas ceļš jau nav beidzies. Nu, mēs jau Ukrainā redzējām to pašu, ka tur Baltijas ceļš kaut kādā veidā turpinās, un Baltkrievija šobrīd arī tikai ir nosaukuma nevis brīvība Baltijai, bet brīvība Baltijai par brīvību Baltkrievijai. Mēs tā varētu to teikt. Un 23. man liekas, tad tas ļoti labi, ka tas notiek, un 23. tad acīmredzot jābrauc visiem uz Lietuvu. Un tad visu... ar Latvijas karogiem, jo lietuvieši veido no...
Arī 19. Es sapratu no Viļņas līdz Baltkrievijas robežai dzīvo ķēde, bet tā tad nu, ir pamatīga dzīvā ķēde, kas dublē Baltijas ceļu. Lietuvas tāds pazīstams sabiedriskie darbinieki ir gājuši ar tādu uzsaukumu, un es tā dzirdēju arī Latvijā, ka šis uzsaukums sasniedz Latviju, un ka cilvēki no Latvijas arī brauks tur. Ja? Tātad šī pati pilsoniskā alianse arī organizē arī Latvijas iedzīvotāju reģistrēšanos braucieniem uz Viļņu, tā kā šis te Latgales pasākums piedrujā beidzoties arī visi tie, kas vēlās, tie dodās uz Viļņu, bet tajā pašā laikā tiek organizēta arī autobusi, lai no visas Latvijas cilvēku varētu organizēt doties un piedalīties šajā gainā Viļņā. Nu, Covid laikā vienkārši maski jāņem līdz, bet nu baidīties no Covid. Lietuvā sevišķi. Jā, Lietuvā likums. Tas gan, bet tagad iedomājamies to Baltijas ceļu, kur mēdz atkārtot. Nu, salīdzam situāciju pirms dažiem gadiem mums bija Katalonija. Mums arī ir emocijas, vai ne? Tur ir mūsu komponists Meldiņš paņēmis par nacionālo himnu. Ielieciet man, kur es nu, jūtos savādāk, jo šeit mēs pārmetam valdībai, ka viņi ir nepietiekami skarba savā atbalstā. Katalonijas gadījumā viss ir pilnīgi apjukuši. Vai mēs runājam pretī Spānijas vajadzībām, vai par Katalonijas kā atsevišķu tautas neatkarību. Atkal Baltijas ceļš tur skan fonā, vai ne? Abos gadījumos. Protams, bet ja mēs runājam par Spāniju un Spānijas-Katalonijas attiecībām, tad mums ir cits raidījums vajadzīgs, bet tomēr mēs nenolieksim, ka Spānija ir demokrātija. Spānija ir visa demokrātiska organizācija dalībniece, tā kā šis ir iekšā demokrātiskās diskusiju jautājums. Baltkrievija ir diktatūra, kur cilvēkiem ir tiesības papīra, bet cilvēki nebija spējīgi izprast, saprast, kā savas tiesības aizsargāt. Un šobrīd šis te Covid ir to pagrūdis, daudz citi faktori pagrūduši, ka beidzot Baltkrievi ir atzimuši kā Fēniks no pelniem kā nācija. Tieši nu, tāpatās kā Latvija. Viņi teiktu, klau, mēs kā nācija dzīvojām gadsimtus un la, nu, viņi piemeklēt arguments līdzīgi. Bet tad ir vajadzīgi tam rezultāti. Šeit Dainis to ļoti labi atcerās, kādā veidā taktiski bija jādomā gudri atbildēt uz PSRS Gorbačova piedāvāto referendumu, lai tajā nepiedalītos un pirms tam iztaisītu mūsu pašu referendumu, kā augstākās padomes vēlēšanās, kā bija plānots, lai dabūtu lielāku pārstāvniecību. Tā kā šajā gadījumā, ja piemēram Latvijas gadījumā rezultāts, es šobrīd hipotētiski runāju, būtu 51-49, nezinu, kāds būtu rezultāts, bet tomēr 70 pāri, tas jau ir tautas vairākums. Kataloņiem ir šī problēma, 50%. Un tagad ir jautājums Baltkrieviem. Ja viņi šajās vēlēšanās, nākošajās brīvajās, ko uzstāja gan Lietuvas, gan Latvijas parlaments un valdības, iegūs 70 un vairāk procentu atbalstu, tad mēs zinām, kāda ir atbalsts. Labi, Daini, nu, līdzība ar Katalonijiem nav ko jaukt olas ar zirgiem. Nu, protams, ka tas ir nedaudz savādāk, jo Baltijas ceļš jau tika atkārtots arī Hongkongā pagājušā gadā uz 30 gadi, un Baltijas ceļš jau faktiski kļūst par tādu, nu, varbūt negribas lietot šo vārdu, nodrāstot to brendu pasaulē. Zīmola. Jā, zīmola, kurā, pēc kura cilvēks skatās, Baltkrievi arī piemina, tagad ik mīļa brīdi viņi piemina Baltijas ceļu kā vienu no tādiem paraugiem, kā vajadzētu cīnīties par neatkarību. Katalonijā vēl varbūt trūka vēl viens lietas, kas bija atšķirībā no mums Baltijas ceļa laikā. Mums jau tas galvenā tā programmātiskā prasība, kad mēs gājām jau pirmajā vēlēšana kārtā parlamentārā revolūcijās pie sestāls deputātu kongresu bija panākt Ribbentrop-Molotova pakta slepeno pielikumu atcelšanu atzīšanu pa nelikumīgiem. Un Baltijas ceļš jau tika rīkots tikai šī iegansta dēļ. Tas pārējais jau bija tikai atskaņas, lai piespiestu Maskavu rēķināties un iekļaut darba kārtībā. Pēc pusgada, nu tas nebija pusgads, bet tas bija 24. decembrī, bija slavenā sēde pie sestāls deputātu kongresa, kad Kremlis Kremļa vairākums, arī mēs tur bijām toreiz iekšā, balsoja, ka ir bijuši pretējā protokola, ka tie ir nelikumīgi no parakstīšanas brīža un noziedzīgi. Un tur tā kaut kādām atrunām tālāk, kam vairs nebija nozīmes. Tajā brīdī mēs Gorbačovam turpmākās sarunās, kurš visu laiku mums spieda, varbūt tāpat kā Kataloņiem saka, tur ievērojot Spānijas konstitūciju, mēs viņam sakam Mihails Sergejevičs. Mums nekas nav jāievēro, jo tikko Kremlis pats ir nobalsojis, ka mēs nekad tur neesam iestājušies. Jā. Mēs varam runāt tikai par formalitāšu kārtošanu, kā mēs kārtējam savas attiecības. Jūs viņu apmuķojāt. Jā, nu, bet būtībā tas ir tāds gudrs nevardarbīgās pretošanās paņēmiens. Nu, cerams, ka šī pat gudrs plāns ir Baltkrieviem. Kā tev šķiet, tu teici to inteliģenci. Nu, tas ir atpakaļ pie Baltkrievijas, kurā ir galu galā arī daudz ārpus pašas valsts dzīvojošu, bijušo opozicionāru, esošu opozicionāru, kur var palīdzēt ar intelektu.
varbūt sakariem rietumos, vai ir tāda sajūta, ka Baltkrieviem ir tiešām fizisks plāns, jo par kataloņiem ir dzirdēts, ka viņiem ir plāns, ka viņu pretošanās iespējams būs gadiem un vai gadu desmitiem, bet viņiem ir plāns, kā viņi savas idejas panāk. Baltkrieviem izskatās, ir sāksies revolūcija bez plāna. Nē, revolūcija bez plāna, protams, Lukašenko taču ir iesēdinājis visus oponentus, iznīcinājis visas organizācijas, trīsnībā nav nekā, un tādā ziņā es šo tautu abrīnoju, jo, starp citu, ir vēl viena romāna, es tikko vakar ieraudzīju, man pateica, pagājušā gadā Baltkrievē iznāca tāds, ja es nemaldos, Sergejs Martiņuks, Noč, nakts romāns, kur brīnumainā kārtā ir piepieši aprakstīts, ka atkal pilsētā M vienā jaukā dienā pazūd elektrība, un tad tik sākas. Plosās diktatora bandas, organizējas cilvēki, ja? Viņiem ir, viņi dzīvo tumsā, viņi nevar sazināties, un viņi sāk pamazām organizēt. Tas tāda arī anti-utopija. Tad es domāju, ka šajā, nu, ko mēs varētu teikt par tautas kolektīvu apziņu, šis plāns jau iekšē ir tapis, ka viņi ir gatavi tam, ka viņi ir ilgi cietušies, ka viņi ir ilgi ir pazemoti. Vēl jau viens plāns ir tā nacionālā pašapziņa, kas pat par sevi rodas. Jo, nu redziet, balts sarkana, baltais karoks, kas bija aizliegts un piepeši viņš parādās. Ja? Visiem un protams, arī Baltkrievu valoda, ja? Jo mums jau ir tas atkal viedoklis, ja? Nu, ko tur viņi jau ir pazaudējuši savu valodu. Izrādās tā nemaz nav. Un pie tam tā Baltkrievu valoda jau ir arī varbūt tas dzinulis. Ka mums tā liekas, ka tas kaut kas ideāls, ka valoda nav svarīga, mēs ražojam traktors un ražojam vēl kaut ko. Un pēkšņi izrādās, ja, ka Živebele Rus arī tie, kas jau sen aizmirsuši Baltkrievu valodu runā, ka parādās Baltkrievu lozunga, ka tomēr tie protesti arī ir ļoti baltkrieviski, un viņi ir vēst arī pret kolonizāciju. Tātad viņam šī jo nu, nevar jau teikt, mēs tagad smuki runājam, ka Lukašenko ir distancējos no Krievijas būtībā, jo es jau teicu, tā nav īstenībā. Viņš ir pilnīgi, viņš būtībā ir vienkārši viens, kas ir piezīdies Krievijai klāt. Bet, un tieši tāpēc arī šajā revolūcija tas antikolonālais raksturs, ka viņi mēģina arī atbrīvoties no lielā brāļiskavā. Pājām par šo antikolonālo tēmu, tas taču ir nereāli, ka Krievija gribētu atdot Baltkrieviju vienkārši tāpēc, ka cilvēku uz ielām lūk nepiekrīt līderim. Nu, Krievijā tādas lietas arī neapspriež. Tu var nepiekrist vai piekrist Kremlis valde, nevis cilvēku uz ielām. Nu, ko jūs tur, cienītājs Aleksandr, nevarat savaldīt savējos? Kāpēc jūs pārbļaujat viņiem pulcēties? Es pieņemu, ka Putins kliedz uz to Lukašenko, ne? Pa telefonu, tā ka viņi te sasmūst. Nu, nevar zināt, kurš uz kuru kliedz. Viņi kliedz noteikti, un šobrīd klausoties arī, ko viens no Kremļa apskatniekiem, profesors Solovejs, bijušais MGU vēstures profesors, ziņo, ka nu, šīs kliekšanas ir bijis viesnotaļ daudz pēdējā laikā. Bet, nu, atbildot uz tavu jautājumu, tad šeit ir, protams, neaizmirsīsim to, ko Dainis arī ļoti precīzi pieminēja, kad ja mēs runājam par šo apvienoto valsti, tad vēl 2000. Gada sākumā iemesls, kāpēc Baltkrievija tik sparīgi gāja uz apvienoto valstu, bija tiešām Aleksandra Lukašenko vēlme kļūt par apvienotās Krievijas, Baltkrievijas valsts vadītāju. Vai viņš tāpēc, ka Putins bija? Nē, jā. Es domāju, ka arī Krievi atbalstīja, nu tā tieši tā proputiniskais slānis, es domāju, atbalstīja Lukašenko, jo viņam likās, ka Lukašenko ir vēl pamatīgāks, jā. Padomi cilvēks. Jā, un šajā gadījumā, tad atbildot uz tavu jautājumu, protams, Krievijai ir savi neoimperialistiskie plāni, teiksim, Kremlī, bet neaizmirsīsim arī to, kas notiek šobrīd Habārovskā, tālējos austrumos. Un šajā gadījumā, īsi atbildot tev, protams, Putins grib tikt vaļā no Lukašenko, viņš ir noguris mūžīgās pirms 1. janvāra sarunas par naftas cenām. Viss pārējais, viņš nevar rīkoties Baltkrievijai, kā viņš to ir iedomājis, viņš ir pret Krievijas karabāzēm bijis un visādi citas lietas, kur viņš nav mierā ar Lukašenko. Tā kā šajā gadījumā viņš, kā Kremlis vienmēr ir strādājis, ar svešām rokām tikt pie savas politikas rezultātiem, tā kā svešām rokām nogās Lukašenko, to viņš nemaz neslēpj, bet, nu, ja Baltkrievi tam piesakās un tikt vaļā no diktatora, manuprāt, ir svēta lieta, tas ir viens un otrs, protams, kā tad vēlāk Krievija šito partiju izspēlēs. Un, bet protams, tev nebiedē, ka Krievijai ir vismaz pieredze Maidanā un faktiski Grūzijā, un proti, ka Krievija vienmēr māk nomenedžēt ar specspēkiem vai zaļajiem cilvēciņiem, nu, te bija tikko paziņojumi, jā, par tiem omuniešiem, kas brauc Baltkrievijas. Man atbilde tev ir ļoti vienkārša. Ja Krievija ar saviem zaļajiem cilvēciņiem būs Baltkrievijā, tas būs kārtējās sankcijas pret Krievijas politisko eliti. Un to Putins un viņam līdzās
Krimāši noteikti negrib. Viņi jau tagad cieši no sankcijām. Tā kā šajā gadījumā... Pagaidu, un tad 5 gadus vēlāk Krimā, šodien 5 gadus vēlāk Krimā, ja aiziet uz ielas, nu cilvēki vairs nav tik dedzīgi par... Nu viņi jau arī izskalo smadzenes lēnām. Nu Donetskā cilvēki brīvās vēlēšanās iespējams ir nobalsotu par Maskavas patiesību, jo Ukraiņas sen nav redzēt. Protams, šobrīd ir vairāki faktori. Mums nav kristāla bumbas, mēs nezinām, kā precīzi, jo revolūcijas nekad nevar paredzēt. Revolūcijas ir stihiskas. Jā. Un šajā gadījumā, protams, tas, ka Kremlis spēlēs uz saviem kandidātiem, tas, ka Kremlim iespējams arī viens no trijotnes Babariko kandidāts, kas ir Gazprom bankas cilvēks, tātad, kad šeit tika likts kārts uz viņu. Bet, manuprāt, divi lielākie faktori, ko mēs nedrīkstam aizmirst, tā ir Baltkrievijas ekonomikas pilnīgā saistība ar Krievijas militāro rūpniecisko kompleksu un tas, ka viņi, ir viņi var pastāvēt pateicoties šīm te Krievijas budžeta asignācijām un lētajiem energoresursiem, tas ir viens. Un otrs, tas, ka Baltkrievijas armija ir pilnīgi Krievijas komandu vadības. Nu, tā būtība ar Krievijas armiju. Tā ir Krievijas armija. Nav nekāda, jo. Tā kā šajā gadījumā atšķirība no Latvijas, protams, bet šajā gadījumā Nainis ļoti labi atcerās savus sarunas vai kāds cits toreiz runāja ar Ziemeļrietumu pavēlniecības Kuzminu, vai ne? Kuzminu, jā, vai ne? Bet mums pašiem armijas nebija, jo tad zemesardze dibinājās tikai 91. Gada 23. Augustā, vai ne? Tā kā šajā gadījumā, nu, situācija, var teikt, ir līdzīga. Un ko darīs Baltkrievi jaunieši, kas dien Baltkrievijas armijā, kas ir Krievijas komandu vadībā? Tā kā šeit ļoti daudz neatbildētu jautājumu. Un vēl jau, man liekas, ir arī tāds neskaidrs jautājums, ka ir zināms, ka Baltkrievi ir vārti, pa kuriem Krievi jāpiet sankcijas rietuma. Jo tur jau, arī pateicoties. Jā, mēs to paši darām. Jā, lai par Baltkrieviju. Tātad būtībā Baltkrievijas pazaudēšana arī šai ziņā Krievijai ir liels nu, ekonomisks trieciens. Bet tajā pašā laikā, nu, protams, ka Putinam ir milzīgs risks, jo es domāju, ka ja viņš vismaz atklāti to mēģina izspēlēt kaut kādu spēka variantu Baltkrievijā, ka viņi ļoti paši ātri vien var sagaidīt spriežot pēc kā Barauskas Lukašenko liktenis. Un man liekas, ka to viņš apzinis, jo arī viņš ir ļoti rausteklīgs un ļoti nedrošs policis. Tātad viņam vajadzētu ātri beigt, lai tas ilgi televizora ekranos nerada muļķīgu domu iegāstu viņa. Proti Krievijas. Viņa, jā, nu kā, tas jau Krievijam jau ir faktiski tā kā es nezinu, mācības stunda, ko darīt ar Putinu. Jā, jo, visu parādi, ko darīt. Jo es nu, arī skatījos tās translācijas, kas Dožģā iet. Starp citu, ļoti interesanti, ka Baltkom televīzijas paketē, kurā Dožģ bija, tas ir izņemts ārā tagad šis kanāls. Tiešām. Jā, tieši pēc Baltkrievis notika. Viss cauri nekst. Pamatojoties it kā uz nepopularitāti Dožģi, ja? Nu, tas bija ļoti pavilkts. Labi, bet tas liek mums domāt pašiem par savu arī dažreiz... Mēdiju politiku. Nu, kā minimums, ja ne par tādu duālu attieksmi no sabiedrības. Tu teici, tu arī saņem dažādas vēstules. Ko tad cilvēki vispār mūsdienās, tātad viņi raksta tev, jo īsti neraksta valdībai. Viņi netic, ka valdība dara to patieso, proti, ka ir kaut kāda sirsnīgā daļa, un tad ir tā oficiālā daļa. Nē, droši vien, viņi raksta tā kā domādām par tā kādu viedokļu līderi, kas zina, kas kaut kur uzstāšos, kaut kur kaut ko pateikšu, tad man tur dot pamācības. Nu, viena no šīm pamācībām bija tā diezgan nepatīkama, ja, ka neatbalstīt opozīciju, jo slavēt diktatoru, jo diktators mums ir izdevīgs. Ja, tāds ļoti pragmatisks apsvērums. Cilvēki demokrātiskā valstī, kuri tātad seko visdrīzāk Latvijas notikumiem, jo raksta jau latviski. Jā, latviski, jā. Pat varēja saprast, ka tie pāris cilvēki, kas tā rakstīja, bija patriotiski noskaņot, it kā latviski patriotiski. Jā, jā. Kur šobrīd tieši... šo stingro roku. Jā. Es, piemēram, nākdams uz šejienu klausījos Radio Baltkom bija ieslēdzis. Tā interesi pēc. Viņiem bija kaut kāda arī tieši ēter diskusija par Baltkrieviju. Nu, zini, apžēliņi. Jā, apžēliņi. Man kurā valodā? Krievvalodā. Baltkomā krievvalodā. Tas pats, kurš aizliedza Dožģi, tagad izslēdza. Nu, tur bija tāda publika, man tur uzaicināja viņu runāt. Bet es domāju, ka man būs grūti runāt, jo tur jau autori tāda, kur, nu, tā faktiski tā kā sēdētu... Interfrontas mītiņā. Jā, Interfrontas mītiņā. Lukašenko midzenī iekšā. Jā, tāda, ka viņi vispār neapzinās, kur viņi dzīvo. Bet šie cilvēki dzīvo šajā valstī. Jā. Tātad arī šajā valstī ir vismaz divas patiesības par to, kāds ir rīcības plāns, attieksme, motivācija, kaut kādas tādas lietas. Tad mēs šeit paši esam tikuši galā, kas ir mūsu valsts pozīcija? Nu, es tā ceru, ka valsts pozīcija vairākums jau, es domāju, sliedzas domāt pareizi, ja, ka tas tomēr
ir margināls mazākums, kas protams, ļoti skaļš. Es jau, nu, kas tur varētu sēdēt, balkonā rādē nemitīgi zvanīties. Es domāju, tur jau jābūt drusku arī psihiskām novirzēm, lai to darītu un paust savu viedokli. Krustpunkts ir vēl viens piemērs. Krustpunkts arī, jā, man ir. Parasties zvanītāji. Es krustpunktā, kad tieši ēteri dzirdu, man gribas zvanīt, lūdzu, beidzēt šo pārraidu. Jā, jau vienkārši, es krītu depresijā. Nekrīt vēl depresijā, bet veikaut viens ir dzirdēt to, bet otrs no tā paņemt secinājumu. Tā tad nav tā, ka cilvēki jūs bijāt. Es nu, skatījos tiešām ar deksmi uz jauniem cilvēkiem, kuriem vērtības sistēma ir demokrātija, kā to varētu palīdzēt dabūt kaimiņiem. Bet tur pat blakus cilvēki žļembāja košļiem un nesaprat, ko jūs te kliedzat pie tās Baltkrievijas vēstniecības pirms nedēļas. Jā. Nu, tādā ziņā, kā mēs varam tikt līdz šim nosīt konsensusam, kas ir mūsu, un tā tad iespējams cerams arī mūsu kaimiņu dabonamās vērtības. Ne, bet mums jau to, ko Dainis teica, vairākums jau ir. Tas, kad prezidents ir savu paziņojumu izdarījis, tas, kad ārlietu ministrija ir padarījis, tas, ka viņš vienkārši ierakstīja divus vārdus žive Belarus, jau ir vairākās skaidrs vēstījums. Tas, ka šodien Saima šādi lēma, tā kā šobrīd sabiedrības vairākums ir absolūti pareizo vērtību pusē. Es teiktu pareizo tādā ziņā, ka es kā demokrāts ticu demokrātijai un likuma varai. Un kā politologs izskaidro man lūdzu, tad mēs esam šajā mirklī ierakstot ar manu ārlietu ministra pirkstiem savā oficiālā kontaktā, tā teikt, žive Belarus, beiguši šo bišķiņu izlikšanos, par ko mēs tikko Daini runājām, ka mūs faktiski interesē ekonomiskās plūsmas no Baltkrievijas, mūs interesētu, lai ķīniešu vilciens no Baltkrievijas tomēr ar Latvijas, nevis tikai Lietuvas un Polijas ostām padalās ar precēm, ja atbrauks pa zīda ceļu. Nu, kaut kādi tādi mūsu mazās interesītas galv galā par hokeju. Jebkurā demokrātijā ir savas interešu un lobby grupas, tas nav izslēgts un es domāju, ka Dainis Denis to gadu sākumā to ļoti labi redzēja, kā viņas veidojās un kā viņas guva spēku, kas ir atkal citas un ļoti interesantas diskusijas vērts jautājums. Bet atbildot uz jautājumu par hokeja čempionātu, manuprāt, šobrīd arī valdības vadītājs ir ļoti skaidri nokomunicējis, ka tāda tā ir Starptautiskā hokeja federācija, kas organizē šo pasākumu. Mēs esam viena no organizējušām valstīm, un tas ir skaidrs, ka ar šādu te aptrakošu diktatoru organizēt čempionātu nevar, bet ne jau mēs lemsim tagad, ar ko mēs organizēsim. Līdz ar to valdība ir caure, šo Plinskas kundze ir vērsusies pie IHF, sakot, ka lūdzu, atrodiet mums citu valsti, ja nevaram, tad mēs atsakamies. Tā kā, manuprāt, ļoti cienījama un ļoti, ļoti pareizi nostāja. Ja runājam par kravām, tad nu, neaizmirsīsim arī tas, ka pateicoties tam, ka tā ir bijusi Krievijas politika, patiesībā tranzīta nozara vairs nav, to teju nav tāda, kāda viņa bija pat 5 gadu atpakaļ. Tā kā šajā gadījumā, protams, arī neaizcirtīsim pilnīgi durvis, jo pēc Lukašenko tomēr Baltkrievija paliks mūsu kaimiņu valsts un viņiem vajadzēs ostas un izvest preces vai ievest preces, tā kā šie kontakti paliks. Un es domāju, nevajag mālēt to kaķi vairāk, kā viņš mēlē. Mums vienkārši citreiz liekas, ka mūsu ekonomiskās intereses te vajag skatīties vairāk no savu. Mūsu ekonomiskās intereses ir balstītas zinātņietilpīgā ekonomikā, tātad IT industrija, tā tālāk nevis būt atkarīgi no Krievijas oglēm vai Baltkrievijas kālī. Nu jau to jau mēs vairāk kārtīgi esam pārliecinājušies, ka no tās cerības, ka no tām diktatoru veida valdniekiem es kaut ko sarunāsim, viņas jau izgājuši. Man liekas, zīmīgi bija pirms gada man šķiet tāda intervija ar Taivānas pārstāvu Latvijā, ka viņš kādu gaišu pateica, jūs taču neko neesat iegūvuši ar savu pielīšanu Ķīnai lielai. Neko, nu neko, nula, pilnīgi. Ja? Arī no baidīšanās un bēgšanas no Dalai Lamas mēs neko neesam ieguši. Šāda režīma kā Ķīnā komunistiskie, viņi jau ar to nerēķinās. Viņa prasības tik visu laiku aug. Ja viņa prasības tiek ievērotas, tad drīzāk viņa rēķināsies nekā... Tā kā, nu, un mēs jau zinām, ka šiem nu, totalitāriem režīmiem. Nu, ar tam līgumu ir ļoti maza vērtība, jo viņš vienā brīdī var tikt pārtraukts. Daini, bet tad ir viens nu, ietvars, sauksim viņu tā, ir starptautiskās organizācijas. Vienīgais faktiski, kur mēs varam satikt Baltkrievus, ir ANO. Nu, jā. Viņi nav Eiropas padome, tāpēc, ka viņiem lūk ir navas spriedums un mums ir formāls iemesls viņus neuzņemt. Un tāds bija arī mūsu, vai ne, tur iekļūšanas ceļš, atcēlām navas spriedumu. Nu, cits tātad... Patiesībā mums trūkst tāda, nu sauksim viņu par formālo skatu, kur ar viņiem sarunāties. Sanāk, ka mums ir vainu jākliec par robežu,
vai nu jāsūta nu, divpusējs sajūta, varbūt jāmaina arī šeit ir attieksme. Nē, nu gan jau arī būs, ja viņiem mainīsies un veidosies, kā tagad veidojas pilsoniskā sabiedrība, tad būs arī partneri. Mēs jau arī nebijām nekur. Jā. Mēs nebijām nekādos sāno pilnīgi. Nekur, nulle. Mēs rakstījām vēstules apvienām tāciju organizāciju, ka te, mums Maskava draudēja, ka brauks ar tankiem pēc Baltijas ceļa, mums nulle, nekādas atbildes nebija. Bet tev bija ārzemēs dzīvojošie latvieši, viņu organizācijas, viņu sakari ar, es nezinu, Amerikas senatoriem, un es saprotu, arī tu tiki vests pie tā senatora kā pierādījums, ka tautas fronte ir dzīva, un ka aiz viņas stāv cilvēki. Šobrīd varbūt ir tas mirklis, kad mums ir jāver durvis lūkšiem pasaules ķēniņiem, mēs esam mazāk valsts, bet varam atvērt durvis. Es nezinu, nu kas varētu būt vidutājs, vai ir Vīķi Freiberga, vai mūsu asošais, nu kaut ko tādu. Norvēģi tā citreiz dara, viņi sūta starp palestīniešiem un izraēļiem savus, nu kaut vai bijušos diplomātus. To, protams, var apsvērt, bet šajā gadījumā es domāju, ka jau šīs konsultācijas starp Latvijas un Baltkrievijas ārlietu dienestu ir uzturētas visnotaļ interesantā veidā vēl ar citu Eiropas Savienības dalību valstu partneru palīdzību. Tas daudz, kur ir slepenas, viņas saprotam iemeslu dēļ, bet šie kontakti ir uzturēti, un es domāju, ka laiks rādīs tuvākā laikā. Protams, mēs Latvijā neesam šeit ļoti liels spēlētājs, jo pateicoties vēsturei un Lietuvas Polijas kopējai valstī ar Baltkrieviju un Ukrainu, Polija un Lietuva ir šajā politikā daudz vairāk ieguldījusi politisko un ekonomisko kapitālu. Tā kā šajā gadījumā to, ko mēs te varam paņemt un solidāri esot ar Višegradas un Baltijas valstīm, šajā gadījumā mums nav jāizgudro otrs velosipēds. Šobrīd Lietuva ir līderis, tā kā viņa bija Vita laikā. Tā kā. Un tā mums vajadzētu arī turēties saistās Lietuvas un Polijas, bet nu, mums jau arī ir jāapzinās, ka Baltkrieviem pašiem ir pietiekoši spēcīga politiskā trimda emigrācija ar alternatīviem cienījumiem cilvēkiem, kuri, man liekas, to jau dara. Es nešaubos, ka viņi to dara, jo es, ir daži šie intervijas bijuši, kur ka cilvēki kāli kājas, lai dotās atpakaļ uz Baltkrieviju, kuriem ir ietekme, kuros ieklausās rietumi. Un, līderi būs un viņi pastāsies Mums jau bija tas pats, jā, parādījās mūsu līderi, neviena nebija, nu, kurš mani pazina vai pazina Ivaru Godmani un piepeši mums pieņem Baltijā namā. Kad mēs nekas neesam, no padomju savienības viedokļa mēs nekas neesam, jā, mēs esam kaut kāda opozīcija. Bet tagad izskaidrot vienu lietu, kas ir tāda, tā kā mēs te svinējām Krievijas un Latvijas no miera līguma 100 gadi pirms nedēļām un tā brīdī atsaucāmies to uz mūžīgiem laikiem atzīst un tad okupēja un viss tas, kas notika pēc tam to 100 gadu gaitā. Baltkrievija ir eksistējoša valsts, mēs viņu cienam, viņai ir karogs, himna, varbūt mazliet sovietisks tas karogs, vēl kaut ko mēs varētu... Nu, karogs ir aizvainojošs, mums es teikšu, ja jau viņš reanimējas padomu savienību, bet nomainīs, jā. Es mēģinu sev, nu tā kā iemācīt, tā ir valsts, viņai vienkārši vadītājs ir dīvains čalis. Mums, nu, mēs neatjaunojam no nulles, viņi nedibina jaunu valsti, ja? Lūdzu, izskaidrojiet tās līdzības vai tieši atšķirības, jo mēs ļoti bieži atsaucamies, mēs turpinām savu valsti, kas bija okupēta padomu laikos. Kā šeit pret Baltkrieviju ir jātiecās? Tā ir, nu, viņi arī bija faktiski jaundibināta valsts, kur Lukašenko, nu, tā kā, nezinu, nozaga un privatizēja. Nu, nav tā. Baltkrievija, tomēr, pastāvēja arī 20. Gados, jā. Tāpēc arī sarkana-baltais karogs, un mūsu laikā viņi jau to uzsver, ka tā ir kontinenta. Tāpēc arī šo karogu pieņēma arī mūsu draugs, mūsu tautfrontietis, Stanislavs Šeškevičs bija tas, kas vadīja, viņš arī bija, starp citu, tas iniciators PSRS, demontāža viņi nospēlēja ārkārtīgi lielu politisku lomu Baltkrievi un viņi faktiski turpināja to valsti, ko padomju savienība bija okupējusi, tāpat kā mūsu šos gadus. Direktors Lukašenko un to visu kaut kā ķep ieliek savā koferītī. Nu viņš nospēlēja uz revanšismā jūtām, zinām, demagoģija tā bija, jo tas faktiski bija pirmais revanšismu mēģinājums paspadomju telpā, nu izņemot tā Vidusāzijas valsts, kur pavisam citādi tā uztver ir. Jā, protams, un šajā gadījumā ir interesanti novērot, kā notiek atmiņu politikas rekonstruēšana šodien Kartvelijā, ko mēs joprojām saucam krieviskajā nosaukumā Grūzija.
un Ukrainā. Jo arī Kartvelijā un Ukrainā un Azerbaidžānā un Armēnijā un Baltkrievijā visas pēc Brest-Litovskas miera līguma, tātad visas bija izveidojušas savas tautvaldības, kuras, protams, ja mēs pēc neatkarības kara izcīnījām savu neatkarību, te viņas, pateicoties Vācijas un PSRS vienošanās, zaudēja savu neatkarību. Un šajā gadījumā ir interesanti redzēt, kā Kartvelijā un Ukrainā viņi atjauno šo te atmiņu uz 18. Gada republiku. Viņi svin šo 100 gadu, tas viņiem ir svarīgi. Un es domāju, tas pats notiks arī Baltkrievijā. Mēs to emocionāli lieliski saprotam, vai ne? Jo mums 18. Novembris ir tas mūsu mirklis. Nu ko, lielas paldies, tad mēs esam vienojušies, ka sestdienas vietdienu mēs esam tur. Piedrujā. Visi, kas var, piedrujā, drujā, pēc tam. Viņā patiesībā iepratim jau Minskai uz Lietuvas ārējās robežas. Un mēs ne tikai darbos, bet arī domās un sekojam līdz notikumiem un turam kreņķi, lai rietumu valsts arī patiesībā seko tikpat svarīgi, kā mēs šeit šķiet, ka esam nu, vismaz uz vienu viļņa, vismaz mums te nekam izdevās. Ar pašapziņu, ka mēs paši esam rietumu valsts. Jā, un ka mēs lemjam. Un ka mēs kādam varam... Dažām nepatīk, ka mēs kaut ko iesakām citām valstīm, bet... Tāpēc jau ir tāds milzīgs niknums, bet Lukašenko tāpēc pieminēja nelietīgās Baltijas valstis, bet jā, mēs varam jaucam to mieru, bet tāpēc, ka mums ir tiesības, mēs zinām labāk. Un savā ziņā tas ir gandrīz tā kā apbalvojums un pagodinājums, ja Lukašenko mūs tā nolamā, tad ļoti labi, tad nesam uz pareizā ceļa. Brīvība Baltkrievijai. Žive Belarus. Žive Belarus. Tieši tā. Ar to arī beidzam. Liels paldies gan Dainim Ivānam, gan Veiko Spolītim. Ja jūs vēlaties šo raidījumu dzirdēt vai padot draugiem tālāk, lai saprastu lietas, kamēr tās notiek, kad tās notiek, tad pirmkārt EHR mājaslapā, otrkārt EHR aplikācijā. Esam ļoti populāri, kā teikt, kā links, ko uzdāvina, lai saprastu, kas notiek pasaulē, nu īpaši šeit Ziemeļa Eiropā, šie, ticiet man, kādreiz vēstures grāmatās būs tādi īpaši mirkļi, ko aprakstīs ar, starp citu arī ar vēsturiskām personībām šajā studijā. Labs ir, tiekamies atkal nākamajā reizē, starp citu runāsim par sieviešu lomu Baltkrievijas revolucionārajā kustībā ar divām latviešu ekspertēm, tā kā pēc divām dienām tiekamies atkal uz redzēšanos.